Stājoties satiksmes ministra amatā, jau nākamajā dienā pēc valsts nodibināšanas, Harmanovskim un satiksmes ministrijai bija jāpārņem no okupācijas varām kara izpostītā infrastruktūra. Tieši maģistrālo ceļu, dzelzceļu, šoseju un zemesceļu atjaunošanas darbi bija Teodora Harmanovska galvenais darbs visās trijās Latvijas valdībās, kurās viņš pildīja ministra pienākumus. Tomēr Harmanovska pirkstu nospiedumi palikuši ne tikai Latvijas satiksmes nozares vēsturē. Teodors Harmanovskis ir viens no lielākajiem latviešu arhitektiem. Viņš varbūt ir pats ievērojamākais funkcionālais un stila pārstāvis, jo viņš nekad nav atteicies no saviem principiem. Tas ir vienkāršība, skaistums un lietišķība. Harmanovskis ir sekojis tiem Bauhaus principiem, kurus viņš faktiski ienes Latvijā kā pirmais. Un līdz ar to es domāju, ka viņa ēks nezaudē laikmetīgumu un arī šodien viņš varbūt vienkārši paraugs. Just that he was very kind to me. He really took me like I was the youngest in the family. Es biju pēdējo dzimis New York. Un Teodors bija ļoti mīlošs. Yeah. Un viņš visu laiku ņemt manos ar roku un gaidīt pie dārža un viss. Un mūzeju mēs aizgājām. I have to let you all know how proud I am to be part of this and have been asked to be at this ceremony to commemorate the memory of my grandfather. Teodors Harmanovskis. It gives me such a positive feeling to be part of this occasion and celebrate his memory with you. Vienīgā reize, kad Harmanovskis Teodors tika pieminēts pat avīzē Cīņa, ar labu vārdu ir 1964. gads, pie tam svētku numurs 21. jūlijas pa godu Latvijas Padomju Socialistiskai Republikai, jo lūk tajā brīdī bija izkustējies dzelzceļa elektrifikācijas projekts. Un tad lūk Cīņā uzrakstīja, ka nu jā, tenīs jaunajā buržuāzistiskajā Latvijā, nu tie jau, protams, tādas labas lietas nebija spējīgi izdarīt, nu bet viņiem bija tāds Harmanovskis, kurš tur satiksmes ministrs, kurš žurnālā ekonomists, bija jau rakstījis, ka tā elektrifikācija būtu vajadzīga. Nu, tā tad, kas tenī padomju terminoloģijā bija tā ļoti reti gadījumi. Viņa padarītais būs kā piemērs, es domāju, šai paaudzēju nākamajām. Bija vajadzīgas zināšanas un spējas pārliecināt par veidu, kā ceļus, dzelzceļus, pastu un telegrāfu pārņemt un atjaunot. Bet par visu vairāk bija vajadzīgs sapnis par Latviju. Stingra pārliecība par neatkarīgu Latvijas valsti. Esmu gandarīgs un priecīgs, ka Teodora Harmanovska dzimtajā Jaunjelgavā ik viens ceļa gājējs šajās krustelēs varēs iepazīt vīru, kurš tik daudz devis Latvijai.